Kopš pagājušā gada 24. februāra jau vairāk kā 2,5 miljoni bērni bijuši spiesti pamest savus mājas Ukrainā. Latvijas Mākslas akadēmijas grafikas katedras studenti mācību gada laikā ir izveidojuši unikālu sociāli aktuālu projektu – izstāstītie Ukrainas bērnu stāsti. Uzklausot bērnus un jauniešus, kas bēgot no kara nonākuši Latvijā un viņu pieredzēto uzzīmējot komiksos. Komiks ir mākslas forma, kurā var pateikt pilnīgi jebko, sākot no ļoti sāpīgiem stāstiem, beidzot, protams, arī ar priecīgiem. Bet komiksa forma ļoti labi atļauj māksliniekam parādīt vidi, parādīt emocijas, radīt simbolus. Izstāde izstāstītie Ukrainas bērnu stāsti šobrīd aplūkojami kultūra telpā Aminori. Projektā iesaistījās 12 studenti, izvēloties dažādas grafikas tehnikas. Visi komiksi rakstīti angļu valodā un apvienoti grāmatā, kas izveidota Boloņas bērnu grāmatu gadatirgumu. Grāmatiņa sākas ar ļoti zīmīgu uzsaukumu. Un tā, mums jau bija sākumā skaidrs, ka viņa būs dzeltena. Man bija intervija ar meitnīti no Ukrainas, kur sauc Kira. Viņa ir no Kievas, atbrauks kopā šeit ar savu ģimeni un māsu. Tad man viss tas komiks ir kā tāda spēle. Tā kā iepazīsties ar Kiru, viņai ļoti patīk spēlēt tenisu, viņa tur jūtas neuzveicama. Un tad Kira redz sapni, kurā viņa nonāk spēlē, kur viņa nevar uzvarēt, kas ir vienkārši tāda bezcerīga un nepie kā nenoved. Un beigās, kad viņa pamostās, viņa diemžēl saprot, ka tas nebija sapnis, kas 24. Februārs mamma viņu pamodina un viņa stāv pie loga visa ģimene. Tā spēle turpinās. Mums Mākslas akadēmijā šogad ir arī ukraiņu studenti, un viena no tām ir Oleksandra, kas izveidoja stāstu par sevi, balstoties tādos kontrastos par to, kādi bija viņu ģimenes ceļojumi pirms kara, kāds bija viņas ceļojums prom no Ukrainas, tad, kad sākās karš. Visi šie komiksi ir ļoti labs veids, kādā mēs varam piefiksēt ne tikai faktus, kas ir ļoti svarīgi, bet mēs varam piefiksēt arī emocijas, sāpes un to, kas varbūt tādos dokumentālos materiālos neparādīsies. Šogad plānots izdot arī visu komiksu grāmatu un ar izstādi apceļot lielākās Latvijas pilsētas. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.